Rēzeknes sociālajā dienestā deinstitucionalizācijas gaitā izveidoti dienas centri bērniem ar funkcionāliem traucējumiem un personām ar garīga rakstura traucējumiem, tāpat arī grupu dzīvokļi. Nodrošināti rehabilitācijas, logopēda, fizioterapeita pakalpojumi, dažādas specializētas meistardarbnīcas. No nākamā gada iestāde plāno uzturēt šos pasākumus, pārreikinot maksas pakalpojumu cenas. Pakalpojumu atbalsts būs no Labklājības ministrijas personām ar garīga rakstura traucējumiem, personām, kas ir izstājušies no valsts apmaksātas ilgstošas aprūpes. Mums pašvaldībā ir tādas divas personas. Savukārt dienas aprūpes centrā mēs saņemsim 40% atbalstu pirmajā gadā, nākamajā 20% atbalstu personām, kuras apmeklēs dienas aprūpes centru. Savukārt bērniem ar funkcionāliem traucējumiem mēs nesaņemsim nekādu atbalstu, diemžēl. Tādēļ mēs plānojam ieviest maksas pakalpojumu cenrādi. Protams, tagad vērtējot to nākošo gada budžetu, mēs paredzam šos pakalpojumus, kas ir obligāti un kuriem pakārtota gan mūsu infrastruktūra un štati, jeb amata vienības, mēs uzturēsim arī turpmāk. Pārreikinātās cenas vēl netiek afišētas. Finansiālais atbalsts neskars pakalpojumus bērniem. Tos nāksies sekt pašiem vecākiem. Līdzmaksājums no pašvaldības būs tikai darbinieku samaksai atalgojumam, bet pakalpojumu nodrošināšanai bērnu vecāki maksās paši. Tas būs logopēda pakalpojums, fizioterapeita pakalpojums baseinā, multisensorās istabas pakalpojums, dienas aprūpes centra pakalpojums, kā arī baseina nodarbības. Rēzeknē stāsta, lai arī būs maksas pakalpojums, vecāku atsaucība ir liela, lai varētu saviem bērniem sniegt palīdzību. Lai nodrošinātu sociālās aizsardzības pakalpojumus nākamajā gadā, provizoriski būtu nepieciešami 400 tūkstoši eiro, norāda Rēzeknes sociālajā dienestā. Protams, tad, kad bija atbalsts no Eiropas struktūra fondiem, jeb saņēmām dotācijas, tie pakalpojumi izmaksāja ļoti dārgi. Un speciālisti, tās cenas summas bija sadārdzinātas. Tādus maksas pakalpojumus mēs turpmāk nevaram atļauties. Protams, zinām, ka pašvaldība rocība ir dažāda, citiem varbūt ir vairāk finansējums atveltīts, ja, piemēram, sociālo, jo citiem ir ļoti minimāls. Jā, un šeit mēs tāpēc arī saredzam, jā, ka, piemēram, no kaut kāda pakalpojuma, kas bija personai vienā apmērā, pusi, piemēram, varētu tā pašvaldība sekt, un ja mērķgrupas personai ir līdzekļi, viņi var tā kā piefinansēt par savu naudiņu vēl papildus kaut kāds pakalpojumu reizi. Šobrīd Rēzeknes sociālā dienesta pieaugušo dienas centru izmanto 35 personas ar garīga rakstura traucējumiem, grupu māju 16. Savukārt pakalpojumi bērniem nodrošināti 89 nepilngadīgām personām ar funkcionāliem traucējumiem. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.